Sveiciens priekšā šodien te būt, un man tad šodien arī būs tas gods izstāstīt par vienu no veidiem, kā tad var prasmīgi izmantot savas finanses par uzkrājošo apdrošināšanu. Kas tad es esmu un kāpēc tad es par to runāšu? Esmu Laura Ozoliņa, pārdošanas vadītāja apdrošināšanas brokera sabiedrībā Investimus, un esam Latvijā vadošie apdrošināšanas brokeri tieši personu riskos, kas tad arī skar manu šodienas tēmu uzkrājošo apdrošināšanu. Mums ir 18 profesionāļu komanda, un mums ir vairāk kā 15 gadu pieredze šai nozarē, un attiecīgi mēs sadarbojamies ar visām zināmajām apdrošināšanas sabiedrībām. Nu, kam tad ir domāta uzkrājošā apdrošināšana un kas tad tā tāda īsti ir? Ja mēs skatāmies no tāda finanšu skatu punkta, tad attiecīgi jebkuram cilvēkam, jebkurai ģimenei vai mājsaimniecībai ir svarīgi realizēt savus finansiālos mērķus un gan īstermiņā, gan ilgtermiņā un attiecīgi arī parūpēties par savu tuvinieku drošību tajā laikā, kamēr tad šie mērķi tiek sasniegti. Tāpēc uzkrājošā apdrošināšana jau vēsturiski ir tāds kā pamats patiesībā jau iepriekš minētā sakārtošanai. Ja mēs skatāmies uz uzkrājošo apdrošināšanu, tad visa pamatā ir uzkrājums. Un divi vispopulārākie mērķi, kam tad cilvēki izvēlas krāt, ir savas privātās pensijas nodrošināšanai vai papildus plūsmas nodrošināšanai vecumdienās. Un tieši tāpat arī tiem, kam ir mazi bērni vecāki, tad ir gudru ziņu jau krāj sev, lai būtu pietiekami daudz naudas līdzekļu tajā laikā, kad bērni uzsāks, piemēram, augstskolas gaitas. Bet, protams, varu minēt arī citus piemērus, kam gan mūsu partneru klientu veido uzkrājums, piemēram, uzkrāt savu pirms pensijas kapitālu, vai arī vecvecāki vai vecāki, mēdz krāt arī jau savu mazbērnu vai bērnu pensijas, jau kurus tad attiecīgi jau arī pēc tam pārņem bērnu, tad, kad jau viņi paši ir maksātspējīgi. Kā jau mēs redzējām, tad mērķi, kam krāt, ir gana daudz, bet ir ļoti svarīgi būt pasargātam tam, kurš tad šo mērķi realizē, jeb respektīvi tam, kurš krāj. Tāpēc šajos uzkrājumos ir iespējams pievienot arī apdrošināšanu, kas patiesībā ir ļoti būtisks atbalsts neparedzētos gadījumos. Un šeit es varu izdalīt tādas trīs lielas riska grupas, ko ir iespējams apdrošināt, kas, nu jāsaka, diemžēl var skart jebkuru no cilvēku, un attiecīgi tad viena no šiem te grupām ir nelaimes gadījumi. Te mēs saprotam visu, kas saistās ar pēkšņu ārēju ietekmi uz ķermeni. Tā var būt maza trauma, tā var būt liela trauma, tikpat labi tā var būt arī invaliditāte. Un attiecīgi tad nākamā grupa šobrīd jāsaka tā, ka tas ir tāds viens no ekskluzīviem apdrošināšanas segumiem, ko ir iespējams pievienot uzkrājošai apdrošināšanai. Tā ir kritisku diagnožu, jeb kritisku dzīvībai bīstamu diagnožu apdrošināšanu, ko parasti cilvēki izvēlas apvienot ar ilgtermiņu uzkrājumiem. Un pēdējais risks ir dzīvības zaudējums, ko ir iespējams parūpēties par finanšu līdzekļiem, attiecīgi jau par palicējiem, apdrošinot savu dzīvību, jeb kāda dzīvības zaudējuma iemesla rezultātā. Tāpēc jāsaka tā, ka šis ir vienīgais finanšu instruments tirgū blakus citiem, kas apvieno gan apdrošināšanu, gan veiksmīgu krāšanu vienā polisē, jeb vienā apdrošināšanas līgumā. Kā piemēram, tikai arī iepriekš pieminēts trešais pensiju līmenis, kas ir brīvprātīgs, privāts uzkrājums tieši pensijai, bet tur tad nevar pievienot klāt šo te apdrošināšanu, kamēr tiek krāts, un ja krāšanas mērķis ir uzkrāt naudu, pieņemsim ātrāk par šiem te 55 gadu vecumu, tad tas arī īsti nebūs atbilstošākais risinājums. Tāpēc jāsaka tā, ka uzkrājošā apdrošināšana savā ziņā ir daudzpusīga un elastīga, kas, nu, kā jau es arī teicu, tad apvieno vairākus risinājumus. Mēģināsim arī apskatīt, kā tas izskatās un kā tas strādā. Ņemsim scenāriju, ka cilvēks vēlas krāt papildus naudas līdzekļus savām vecumdienām, jeb privātai pensijai, jebkuram cilvēkam ir ienākumi un ir noteikti obligātā izdevuma sadaļa. Un ja mēs skatāmies tieši finansiāli, tad ienākumu un izdevumu veido konkrēta cilvēka vai ģimenes finansiālo dzīves kvalitāti. Un te mēs redzam, kreisajā malā ir cilvēku ienākumu līmenis, bet te mēs skatāmies jau uz ienākumu līmeni jau pēc nodokļiem, un apakšā attiecīgi redzam arī cilvēka gadi. Un tad jau te mēs redzam ar šo te līkni, kā piemēr, kā mainās ienākumu līmenis, jeb patiesībā ne tikai ienākumu, bet dzīves kvalitāti. Nu, attiecīgi idejiski, ja tas cilvēks bija jauns, viņš pabeidza skolu, viņš sāk strādāt, viņš
ieguvu finansiālu dzīves stabilitāti, tad sasniedzot jau noteiktu vecumu, darba attiecības beidzās un cilvēks devās pensijā. Nu, lūk, un tad ir svarīgi, tad kādā veidā var noturēt, jeb saglabāt esošo, jeb vēlamo dzīves kvalitāti, beidzot darba attiecības, attiecīgi jau pieņemsim aizjot pensijā. Un tad šī oranžā līnija ir tā, kas parāda, kādam tad vajadzētu būt tam līmenim aizjot pensijā. Jo te ir jāsaprot, ka kaut kāda daļa no ienākumiem šajā laika posmā jau būs beigusies. Un ir svarīgi, ka cilvēks aktīvajā darba dzīves laikā jau ir parūpējies arī par šo sadaļu. Tāpēc ir svarīgi, ka šī ienākuma veidi ir diversificēti, jeb sadalīti. Attiecīgi, ja tā soliņas ir salikts vairākos groziņos, nevis vienā. Un, nu jā, un no kā tad sastāv šī te naudas plūsma? Tad viena lieta, jā, ir šī te valsts pensija, pirmais un otrais pensija līmenis. Vēl var būt iespēja, ka cilvēks ir ieguldījis nekustamajos īpašumos, kas viņam ienes naudu. Vēl viena sadaļa var būt mežs, tāpat noteikti arī zelts, kas attiecīgi arī var būt kā ieguldījuma veids, un pārējo jau tad nepieciešamo daļu viņš nodrošina jau laicīgi veicot iemaksas uzkrājošajā apdrošināšanā. Un, nu jā, jo šis ir risinājums, kas neprasa attiecīgi lielas naudas ieguldījumus, bet ilgtermiņā tas dod jau lielu atbalstu un to var sākt jebkurā brīdī. Un kamēr cilvēks krāj uzkrājošajā apdrošināšanā un būvē šīs te sadaļas savā dzīvē, pastāv iespējamība, ka notiek kāds neparedzēts gadījums. Un jebkurš šāds neparedzēts gadījums cilvēkam rada īsāku vai garāku posmu, ko varētu saukt arī par finansiālu bedri. Protams, tas ir atkarīgs no tā, kas tad ar šo cilvēku ir noticis. Varbūt tas ir nelēms gadījums, kāds pavisam neliels lūzums vai kāda nopietnāka situācija, kas var novest arī pie paliekošām sekām. Tikpat labi, tā var būt arī kritiska saslimšana. Ja kāds šāds gadījums uz kādu laiku aptur cilvēku ienākums un rada papildus izdevumus, un nemaz nerunājot jau par to, ka ir arī šeit ikdienas izdevumi saglabājas. Tāpēc gudrs veids, kā šo bedri aizvērt vai mazināt, ir izmantojot apdrošināšanu, kas ir klāt uzkrājumam, un tā tad ir arī atlīdzība. Tātad cilvēks var veiksmīgi uzkrāt savam mērķim un būt finansiāli pasargāts, kamēr viņš krāj. Un te es vēl ātrumā gribētu jums parādīt īsu tādu esošo klienta uzkrājošās apdrošināšanas polisi, lai tad jūs saprastu arī, kā tas izskatās ar cipariem. Tātad 30 gadus vecs cilvēks krāja termiņā līdz 65 gadu vecumam, tātad 33 gadus. Kamēr viņš krāja, viņam ir svarīgi apdrošināt sevi konkrētos gadījumos. Šajā konkrētajā gadījumā viņam bija svarīgi apdrošināt sevi ar segumu 50 000 eiro apmērā, jo viņam ir hipotekārais kredīts un viņam ir svarīgi, ka šī nauda nonāk pie labuma guvēja, neatkarīgi no mantojuma lietas izskatīšanas. Ņemot vērā, ka šis cilvēks krāja līdz 65 gadu vecumam, viņam ir svarīgi parūpēties arī par kritisku diagnožu risku. Attiecīgi par kritiskajām saslimšanām. Ar kritiskajām saslimšanām mēs saprotam dažādas saslimšanas, onkoloģiskas saslimšanas, insultu, infarktu un dažas citas. Attiecīgi, tad, ja gadījumā, ja kāda no šīm saslimšanām tiek konstatēta, tad cilvēkam tiek izmaksāta šie 10 000 eiro. Un polisē ir iekļaut arī nelēmas gadījuma apdrošināšanu, kur gadījumos, ja notiek traumas un kaulu lūzums, segums arī ir 10 000 eiro. Bet, ja notiek nopietnāk nelēmas gadījuma, kas var atstāt paliekošu seks vai pat invaliditāti, segums ir 50 000 eiro. Šī ir finansiālā drošība, kura ir izveidota gadījumos, ja notiek kāds neparedzēts gadījums. Bet galvenais mērķis jau, protams, ir izmantot šo te uzkrājumu. Uzkrājošās apdrošināšanas ieguvums ir tas, ka ilgtermiņā naudas līdzekļi uzkrājās ar peļņu, kas ir atkarīgi no ieguldījuma programmas un, protams, arī no ieguldījuma programmas izvēles un, attiecīgi, protams, arī no paša krājai vēlmēm. Šajā gadījumā par šīs te uzkrājošās apdrošināšanas polises cilvēks mēnesī virza 100 eiro un kopā 33 gadu laikā viņš būs iemaksājis 39 600. Viņa gadījumā iespējamais uzkrājums pie 5 un 7% vidējā sadaļas būtu no 55 000 līdz 86, kas, protams, ir balstīts uz vēsturisko ienesīgumu
Negarantē tieši šādu peļņu nākotnē, bet provizoriski cilvēks var saprast peļņas pie konkrētiem ienesīgumiem. Un jāsaka tā, ka šī uzkrājoša apdrošināšana lieliski pilda arī teicienu nošauju trīs zaķus ar vienu šāvienu, jo tiek veidots efektīvs uzkrājums, tiek nodrošināta kvalitatīva apdrošināšana un ir iespēja papildus atgūt daļu no iedzīvotāja ienākuma nodokļa, kas ir kā lielisks bonus pateicoties valsts likumdošanai. Tātad, kas tiek iegūts, ir iespēja atgūt 20% no kalendārā gadā iemaksātā savā uzkrājumā. Tas nozīmē, ka katru mārtu, iesniedzot iedzīvot ienākumu deklarāciju uzkrājošās apdrošināšanas īpašniekam, ir iespēja atgūt vēl papildus iedzīvot ienākumu nodokli. Šis ir lielisks veids, kā sākt realizēt savus nākotnes finansiālos mērķus, reizē apdrošinot un saņemot par to atpakaļ daļu no saviem nodokļiem katru gadu. Nu, es ceru, ka es iekļāvos laikā. Paldies par man doto iespēju parādīt jums ieskatu uzkrājošajā apdrošināšanā. Un, nu, jā, vienmēr esmu gatava un atvērta padalīties arī ar detalizētāku informāciju. Paldies jums! Paldies, Laura! Vai ir kāds jautājums precizējošs? Vai 5 līdz 7% šobrīd ir reāls pieaugums? Attiecīgi šajā gadījumā un piemērā, kuru mēs izskatījām, šeit mēs runājam par ilgtermiņu, jā, tātad cilvēks, kas krāja 33 gadus. Ja mēs skatāmies uz ilgtermiņu, jā, tad 5 līdz 7% ir tiešām reāls pieaugums, un šeit mēs skatāmies tiešām uz šo te vēsturisko ienesīgumu. Savukārt, ja mēs runātu par īsāku termiņu, jā, tad, protams, tad mēs nevarētu runāt par 5 līdz 7%. Šajā gadījumā viss ir atkarīgs tiešām no šīs izvēlētās programmas un termiņa. Šeit ir jautājums, kādas ir komisijas no kāda neredzama lietotāja? Jā, nu, attiecīgi jau par komisijām, nu, šeit ir jāskatās, nu, tas mēģināšu tā īsi, te ir jāskatās katras apdrošināšanas kompānijas, attiecīgi konkrētās komisijas, nu, tas tad ir attiecīgi individuāls darbs kopā ar brokeri, kad tiek izskatīts attiecīgi konkrētās apdrošināšanas kompānijas komisijas, kāds tad ir tas lielums un cik tad, kas ir izdevīgi. Nu, šajā gadījumā nav tādas vienas konkrētas komisijas, apmērs katram viņš ir savādāks. Un tad šeit arī ir jautājums par to peļņu atkarībā no izvēlētās stratēģijas vai uzkrājošajai dzīvības apdrošināšanai arī ir iespēja izvēlēties dažādu veidu stratēģijas. Jā, arī uzkrājošajai dzīvības apdrošināšanai ir iespēja izvēlēties dažādu veidu stratēģijas, principā ļoti līdzīgi arī kā pensiju līmeņiem, tās ir sabalansētas, konservatīvas un attiecīgi jau aktīvās.